Nākamā gada februārī Latvija un pārējās Baltijas valstis atslēgsies no Krievijas elektroapgādes tīkla. Pagaidām vēl elektroenerģija turpina plūst pāri robežām, tādā veidā nodrošinot, ka tīkls ir balansā un elektrības nevienā valstī netrūkst. Pēc atslēgšanās tīkla stabilitāte un frekvence būs jānodrošina pašiem. Oficiāli par atslēgšanos Baltijas valstis Krievijai un Baltkrievijai paziņos augustā. Mēs esam gatavi pāriet pilnīgi izolētā darbībā un faktiski mums ir pietiekošas ražošanas jaudas, lai Baltija varētu sevi apgādāt. Mums ir diezgan labi savienojumi ar citām Eiropas Savienības valstīm, kā Somija, Zviedrija, Polija. Tad līdz brīdim, kamēr mēs būsim pabeiguši visus savus infrastruktūras projektus, šīs te signalizācijas izmaksas varētu uz īsu laiku pieaugt. Viens no galvenajiem atlikušajiem objektiem ir liela jaudas baterijas. Tās augstsprieguma tīkls mēģina iegādāties jau vairākus gadus. Baterijas vajadzīgas, lai augstsprieguma tīkls varētu sistēmu ātri regulēt, vajadzības gadījumā enerģiju no tīkla pieglabāt un vēlāk iepludināt atpakaļ, ja enerģijas pietrūkst. Šis te baterijas, vai paņemot enerģiju no tīkla vai iedodot enerģiju tīklā, spēja stabilizēt tīkla darbību, nodrošinās frekvences stabilitāti, nodrošinās to, ka mums gaismas nenodzies tajā brīdī, kad notiek kāds būtisks izmaiņas attiecībā uz ģenerāciju vai patēriņu. Tāpēc šīs te baterijas ir ārkārtīgi nozīmīgas. Pirmajā piegājienā iepirkums neizdevās. Bija tikai viens pretendents ar krietni dārgāku piedāvājumu, nekā augstsprieguma tīkls plānoja projektam atvēlēt. Tagad noslēdzies otrais mēģinājums. Piedāvājums iesniedz trīs pretendenti – Itāļu Nidec Assi, Vācijā reģistrētais Rolls-Royce Solutions, kā arī vietējā firma Siam Monum. Tieši Monum piedāvāja darbs izdarīt vislētāk – par 74,6 miljoniem eiro, taču viņas augstsprieguma tīkls no iepirkuma ir izslēdzis. Pamatojoties uz rekomendāciju no Satversmes aizsardzības biroja, Irpits norāda, ka atzinums bijis negatīvs nevis par pašu Monum, bet gan tā piesaistītu partneri. Pretendentiem ir jābūt atbilstīgiem un jāgūst pārliecība, ka teiksim, tā viņa izvēlētā tehnoloģija vai tie partneri, ar kuriem viņi sadarbojās, neapdraud šo te kritiskās infrastruktūras drošumu. Un attiecībā uz Monum, uz viņu piedāvājumu, varbūt tas nav uz pašu kompāniju, bet tā kā uz viņu piedāvājumu kā tādu, tika saņemta kompetences iestādes rekomendācija, ka ar viņiem nebūtu slēdzams līgums šajā gadījumā, jo tiek saskatīti attiecīgi drošības riski. Konkrētā, kas radīs riskus drošībai, ne augstsprieguma tīkls, ne Satversmes aizsardzības birojas nekomentē. Arī Siam Monum iemeslus nezinot, taču rakstiskā atbildē norādīja, ka negatīvais atzinums ir par piesaistīto apakšuzņēmumu no Vācijas, ar kuru Monum bijusi sadarbība jau citos objektos Latvijā. Atklāt partneru nosaukumu Monum atteicās, jo uzņēmumu ieskatā tas kaitētu partnera reputācijai. Līdzīga situācija nesen bija arī Rail Baltica pamatrases iepirkumā, kur pretendents no Turcijas tika izslēgts, balstoties uz Valsts drošības dienesta rekomendāciju. Lēmumu spēkā atstāja gan iepirkuma uzraudzības birojas, gan vēlāk arī tiesa. Monum pārsūdzēt izslēgšanu nav mēģinājis. Tā kā Siam Monum kā privātpersonai ar tiem nav iespējams iepazīties un nav zināmi sāp norādītie iemesli negatīvam atzinumam, var tikai cerēt un paļauties, ka drošības riski patiešām tiek novērtēti adekvāti un tiesiski, nepamatoti neietekmējot pasūtītāju lēmumu par uzvarētāju iepirkumos, jo izslēdzot Monum, valsts izdevuma konkrētā objekta būvniecībā sadārdzināsies par vairākiem miljoniem. Augstsprieguma tīkla vadītājs Irklis gan norāda, ka saimnieciski izdevīgāks tāpat būtu uzvarētāju Rolls-Royce Solutions piedāvājums, kaut vai tas ir nedaudz dārgāks. Monum savukārt pauž, ka mulsinot uzvarētāju saistību ar bēdīgu slaveno būvnieku karteli. Runa ir par Rolls-Royce Solutions piesaistīto apakšuzņēmumu Let's Construction International. Tā ir Vācijā reģistrēta firma, kas pilnībā pieder Latvijas kompānijai Latvijas energoceltnieks. Konkurences padomu to atzina par karteļu dalībnieci. Kāpēc iepirkumam Latvijā piesaistīta Vācijas meitas kompānija? Latvijas energoceltnieks atbildēja, ka arī Rolls-Royce Solutions ir reģistrēts Vācijā. Līdz ar to loģiski, ka arī apakšuzņēmums ir no Vācijas. Tikmēr iepirkuma uzraudzības birojas atzīst, šis ir veids, kā iespējams apiet pērn spēkā stājušos aizliegumu kartelistiem startēt iepirkumos. Ja Latvijas energoceltnieks kā apakšuzņēmums būtu piesaistīts pats, uzvarēt iepirkumā nevarētu. Apakšuzņēmējiem atšķirība tāda no paša pretendenta, kad apakšuzņēmējs šajā gadījumā nomaina. Tātad šeit apakšuzņēmējs būtu pretendentam jānomaina, savukārt izslēgšanas noteikums attiektos uz pašu pretendentu, tad gan pretendents tiktu izslēgts. Piesaistītajiem apakšuzņēmumiem īpašnieki jāpārbauda iepirkumos nav, un līdz ar to kartelistu meitas kompānijas nolikt var.
Kāpēc tā? Lapiņš skaidro, ka pēdējā laikā iepirkuma procedūras jau tā kļuvušas krietni sarežģītākas. Pārbaudīt apakšu uzņēmumus stingrāk nozīmētu vēl lielāku administratīvo slogu pasūtītājiem. Šeit tas būtiskais ir, protams, vai konkrētā līguma izpildē neiesaistās nu, teiksim, uzņēmums, kurš nav pildījis saistības pret valsti vai bijis negodprātīgs. Nu, te vienmēr būs tas samērīgums starp šo te izslēgšanu un arī otrā pusē administratīvo slogu šo visu pārbaudīt. Šis nav viens no tiem gadījumiem, kad būtu pamats izslēgt. Neskatoties uz to, ka saistītais uzņēmums Latvijā ir bijis arī šajā kartelī. Tā kā no juristu puses un iepirkuma speciālistu puses ir rūpīgi pārbaudīts, arī šis te iepirkuma rezultāts šobrīd nav apstrīdāts iepirkuma uzraudzības birojā, kas mums tagad dod pārliecību, ka mēs rīkojamies atbilstīgi un atbilstoši iepirkuma likuma normām.